Uzņēmumi Farmidea, Grindex un Online Farm iepriekšējā Eiropas fondu plānošanas periodā guvuši vislielāko atbalstu pētījumiem – līdz pat 2,5 miljoniem eiro. Šie paši uzņēmumi ir starp dibinātājiem farmācijas un medicīnas tehnoloģiju kompetences centram, kura veidota padome arī lēma par atbalstāmajiem inovāciju projektiem. Pēc līdzīga principa veidoti un nauda dalīta arī citos kompetences centros, pavisam 8. Tagad par jaunu produktu un tehnoloģiju izstrādes programmas nosacījumiem radies strīds starp uzņēmējiem un Finanšu un ekonomikas ministrijām. Faktiski tiekam sodīti par to, ka mēs sākām darīt lietas, ko no mums vispār neprasīja un pārmest. Ja? Kā tad tā, ka kompetenci centra dibinātāji arī ir tie, kas ir projekti īstenotāji. Bet tā bija prasība, tā programma ir uzbūvēta. Ja? Nu, tā tam bija jābūt. Tas ir nevis defekts, bet tas ir efekts. Bet Eiropas komisijas veiktais šīs programmas audits un tās secinājumi par iespējamu interešu konfliktu esamību ir kļuvis par traucēkli jauniem pētījumiem sadalīt naudu pēc jau ierastās prakses, tikai šoreiz no atveseļošanās fonda. Audita rezultātā Latvijai ir risks pazaudēt 15 miljonus eiro no pavisam 60, kas šajā programmā jau ir iztērēti. Latvija aptuveni pusgada garumā mēģina pierādīt Eiropas komisijai, ka process noticis korekti, lai budžetam nebūtu zaudējumu. Kur ir bijuši nepilnības, jāatzīst, protams, ir bijuši, kā saka, konstatēti fakti, kad nav sagatavoti atbilstoši nepieciešamie, kā saka, dokumenti vai apliecinājumi un audits ir veikts, bet šobrīd mēs uzskatām, ka ir no valsts puses jāpierāda, ka tas nav ietekmējis programmas rezultātus un noteikti mēs arī tā šobrīd uzskatām, ka programma ir ļoti labi īstenota, vērtīga. Atveseļošanas fonda naudai nosacījuma attiecībā uz iespējamiem interešu konflikta, korupcijas vai krāpniecības riskiem ir vēl daudz skarbāki. Jaunu produktu un tehnoloģiju izstrādē iedalīti 25 miljoni un potenciāli problēmu gadījumā risks ir zaudēt visu šo summu. Ja mēs redzam riskus, ka mēs šo te finansējumu nedabūsim atpakaļ, tad mēs neveicam arī maksājumus, mēs nevaram apstiprināt tās darbības, nevaram riskēt ar valsts budžetu, ja mums nav pārliecības, ka mēs to dabūjam no komisijas atpakaļ. Sākoties diskusijām, naudas plūsma apstājās. Katram no 8 kompetences centriem rezervēti nedaudz vairāk kā 3 miljoni eiro. Pirmie pērn oktobra beigās savus 11 pētījumus iesniedz enerģētikas un transporta kompetences centrs, un tie visi ir jāpārvērtē. Lielākā daļa pārējo centru projektus pieteikuši februārī. Piemēram, meža nozares kompetences centrs iesniedz 13 pētījumus, no tiem CFLA aicina pārvērtēt 9. No iesaistīto valsts institūciju puses tā kustība notiek lēni, viens skatās uz otru, kuram tā problēma būtu tā kā jāsalabo. Formālas komunikācijas īsti nav, skaidru noteikumu nav. It kā esam izpildījuši to, ko prasēm kā noteikumu, bet acīm redzot, tas nav labi. Kādam ir jāuzņemās vienkārši atbildība, ka okay, nu, ja MK noteikumi neatbilst tiem principiem, nu, tad viņi ir jāmaina, viņi ir jāsalabo. Pavisam kompetences centri izvērtēšanai CFLA iesnieguši 89 pētījumus. No tiem 48 gadījumos iestādes saskatīja interešu konflikta riskus. Nu, nepietiek ar to, kad notiek atstatīšanās tieši no konkrētā lēmuma pieņemšana par savu uzņēmumu vai kaut vai tas tiek organizēts dažādās dienās. Šī te vērtēšana ir jāvērtē viss iesniegto pieteikumu kopums. Tātad vesels uzsaukums, kas ir no kompetences centra puses, ir uzsaukts konkurss tātad uz pieejamo finansējumu. Tas viss ir jāvērtē kopā padomei, kas ir tīra no interešu konflikta riskiem. Sākumā pieklusināt tos toņos, bet vēlāk aizvien skaļāk izvērsās strīds, kurā uzņēmēji vainoja Finanšu ministriju un CFLA par pārlieku lēnu un birokrātisku procesu. Pirmās sarunas par to, ka jāmeklē risinājumi, bijušas janvārī. Mēs norādījām šo problēmu un aicinājām ekonomikas ministriju veikt grozījumus, steidzīgi veikt grozījumus šajos noteikumos, lai varētu tomēr pārvērtēt iekšēji kompetenci centru šos projektus un varētu, nu, bez liela riska varētu viņi saņemt šo finansējumu. Jāsaka tā, ka mums neizdevās atrast
tādi īsti dirdīgas ausis, jo ekonomikas ministrija uzskatīja, ka līdz šim tas viss ir strādājis un nebūtu pareizi šo mainīt. Un jāsaka, arī jāuzņemās varbūt atbildība mūsu pusē, ka mēs nebijām pietiekoši strikti. Mūsu esošais programmas regulējums paredz šādu kārtību, ka Centrāla finanšu līguma aģentūra var dot nosacījumus, pie kādiem viņš šos projektus iekļaus līgumos un uzdot kompetenci centriem veikt šīs darbības. Un es neredzu nekādu problēmu, kāpēc to nevar izdarīt jau vairākus mēnešus atpakaļ. Es domāju, bumbiņa ir Centrālās finanšu līguma aģentūras pusē. Uzņēmēji iebilda gan pret ārzemju ekspertu piesaistīšanu inovāciju projektu vērtēšanai, gan arī norādīja, ka Latvijā nemaz nav tik daudz cilvēku, kas var kvalitatīvi izvērtēt tik specifiskus projektus. Tā gan nav tiesa, jo, piemēram, mašīnu būves jomā visas ieceres akceptētas bez iebildēm, gan drīz tāpat arī elektrisko un optisko iekārtu ražotājiem. Mēs tiešām burtā precīzi izvilkām to, ko no mums prasīja kabineta noteikumi. Ja. Nu, tur ir formulējumos, ja. Nu, vai tā ir padome, vai tu esi atstatījies, vai tu esi izmests ārā no padomes un pēc 3 mēnešiem pieņemts atpakaļ. Ja. Nu, tur ir līdz tādam līmenim tas viss. Jums vienkārši ir labāk sagatavot dokumentus. Mēs esam drusku labāk atstatījušies, bet nu, ne līdz galam, ne, pat nevis atstatījušies, bet mēs esam jaunas padomes veidojuši. Ekonomikas ministrijas ieskatā tieši CFLA vajadzējas iedot precīzi sarakstu ar uzdevumiem, kas uzņēmējiem jāpaveic, lai procesa aizietu. Tas, kas ir jādara, mums uzdevums valsts pusī ir salikt uz papīra, kas ir neatbilstoši. Kaut vai tāpēc, lai otra puse nevis minētu, kas ir jāizdara, bet varētu izdarīt precīzi tas, kas ir prasīts. Un tad atkal mēs vērtējam atkārtot. Tā ir galvenā problēma, un es domāju, ka šeit ir atrodams. Uzņēmēji valsts puses teidzina, norādot, ka pārdomām nav pārāk daudz laika, jo šo fondu naudu jāpagūst iztērēt tuvāko 3 gadu laikā.